Šajā raidījumā redzēsiet gaiļu cīņas, dosimies pāri Indijas okeānam un apmeklēsim burātāju iecienīto Kokos salu. Jahta Milda pēc pārbrauciena no Austrālijas bija noankurojusies Benoā jahtklubā un gatavojās doties tālā ceļā pāri visam Indijas okeānam. Ceļojot ilgstošu laiku apkārt pasaulē, sāka apnikt turistu iecienītās vietas. Izbrīna neizsauc ne sakoptie kultūras pieminekļi ar biļešu tirdzniecību pieejas, ne arī suvenīru veikali ar pārdevējiem, kur runā perfekta angļu valoda. Tāpēc katrā pieturvietā vēlējāmies redzēt lietas, kuras nav īpaši izreklamētas turistu vidū. Kā viena no tādām Balī ir gaiļu cīņas. Samaksājām pāris dolāru un devāmies vērot intriģējošo izrādi. Vietējie mūs uzlūkoja ar izbrīnu. Izrādās, ka bijām vienīgie turisti. Tūlīt pat tikām brīdināti, ka nedrīkstam spērt soli uz skatuves. Aizliegums bija pamatots ar drošības apsvērumiem. Gaiļi varot nodarīt mums pāri, un tas radīs problēmas izrādes veidotājiem. Nolēmām respektēt noteikumus, bet tie jau nav rakstīti mūsu operatoram, kurš tomēr uzrāpās uz cīņas laukumu un iemūžināja pāris gaiļu cīņu. Gaiļu cīņas notika dzelzbetona kvadrātveida amfiteātrī, zem jumta. Pirmais iespējas. Nezinu, vai mums izdosies tur iekļūt, jo cilvēku bija tik daudz, ka šķita pat pelēt tur netikt cauri. Pāris reizes apgājām apkārt un sākām spraukties iekšā. Arēnā kaut kas notika, bet tieši kas to nebija iespējams redzēt. Pūlis periodiski kļuva satraukts, kliedzieni un tāda īpatnēja saukšana. Čak, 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 čak. Uzbangoja un atkal norima. Kaujas gaļa kājai pirms cīņas tiek piestiprināts asmens, ko sauc par tadži. Parasti persona, kas to dara, ir speciālists, nevis gaļa īpašnieks. Tadži ir neliels, 11 līdz 15 cm garš tērauda duncis. Asmens tiek piestiprināts gaļa kājai, piesienot to ar auklu. Šī ir ļoti svarīga procedūra, jo, ja asmens netiek pienācīgi piestiprināts, gailis var zaudēt cīņu. Kad visi gaiļu pāri ir gatavi cīņai, arēna tiek atbrīvota un cīņa var sākties. Pirmo 2 gaiļu dresētāji kopā ar putniem satiek viens otru arēnas centrā un sniedz vienam no tautiešiem naudu, kas simbolizē centrālās derības. Šīs ir derības, par kurām viņi ir vienojušies dažas minūtes pirms sacensību sākuma. Naudu nodrošina gaiļu īpašnieki, kuri parasti saņem dāvinājumus no ģimenes, draugiem un atbalstītājiem no pūļa. Derībās var būt ievērojamas summas pat mazās kaujās. Arēnā parasti ir vairāki tiesneši, bet galvenais lēmējs ir atbildīgā persona. Šim vīrietim jāpiemīt nevainojamam godīgumam un reputācijai, turklāt viņam nedrīkst būt saistība vai interese ar kādu no īpašniekiem, dresētājiem vai gaiļiem. Viņa vārds arēnā ir nerakstīts likums. Ja šis cilvēks kādā veidā ir zaudējis savu reputāciju, godīgi cilvēki nevedīs pie viņa cīnīties savus gaiļus. Tiklīdz tiek paziņots uzvarētājs, derības jāatmaksā. Derības tiek maksātas skaidrā naudā un uzreiz. Uzvarētāja gaļa īpašnieks iegūst pilnīgi visu centrālo derību summu, no kuras viņam daļa jāatmaksā dresētājiem, asmens piestiprinātājiem, procenti ēkai un visiem tiem, kuri devuši naudu viņa daļai centrālajās derībās. Viņš arī iegūst zaudētāja gaļa ķermeni. Solīts tika diezgan daudz, ja ņem vērā Balī iedzīvotāju ienākums un cenu līmeni. No 100 000 līdz vairākiem 10 miljonu rūpiju, kas būtu no 10 līdz dažiem tūkstošiem dolāru. Cīņa ilgs tikai nepilnu minūti un beidzas ar viena cīkstoņa nopietnu ievainojumu. Cilvēki pamūk sānis,
izveidojot apmēram 20 kvadrātmetru lielu telpu. Spalvas iet pa gaisu, putni mēģina tikt viens otram uz muguras un cērt ar nazi. 1981. gadā Indonēzijas valdība, iespējams augstu morāles principu iedvesmota, izdeva likumu, ka visi azartspēļu veidi, ieskaitot gaiļu cīņas, turpmāk ir nelegāli. Šī likuma rezultāts ir tāds pats kā citviet pasaulē, kur populāras, nosacīti nekaitīgas aktivitātes ir aizliegtas. Praksē tās vairs nav tik acīm redzamas, bet joprojām reālas. Gaiļu cīņas Bali bijušas ļoti populāras jau vairākus desmitus gadu. No reliģiskā aspekta baliešu hinduistu ceremonijā nepieciešams asins ziedojums vietējam dievam Buttakalam, lai panāktu sadarību un atbalstu. Šādā nozīmē gaiļu cīņas ir legālas un pat nepieciešamas. Gailis, kurš zaudējis, ziedo savas asinis Buttakalam. Teorētiski tikai 3 gaiļu cīņu raundi ir legāli atļauti, ja tie tiek rīkoti reliģiska iemesla dēļ. Apiet likumu, kurš aizliedz gaiļu cīņus, iedzīvotājiem nešķiet sarežģīti. Ir nelegāli glabāt narkotikas vai ieročus, nevis cāļus, un neviens vēl nav arestēts tāpēc, ka būtu pa ielu nesis cīņas gaili. Kārtības sargi, uzdaroties gaiļu cīņām, tās pārtrauc, bet tās tiek turpinātas tik līdz policists aiziet. Tāpēc likumam šajā jomā nav īpaši liela spēka. Gaiļu cīņas ir arī nozīmīga sabiedrības izpriec un labas peļņas avots daudziem cilvēkiem. Apkārt amfiteātrim netrūka rosības. Vairākās vietās spēlē kauliņu spēles, tika cepta gaļa un gatavoti dažādi interesanti indonēziešu ēdieni. Nepieredzējušam cilvēkam tos mēģināt ir visai drosmīgs solis. Daži ēdieni pēc savas pieparotības pārspēj pat indiešu virtuvi. Nepieredzējušam ēdājam tas var draudēt ar mutes apdegumiem. Jau pēc pāris dienām, kopš devāmies prom no Balī, saņēmām ziņu, ka iecienītā atpūtas vietā ir uzspridzināta bumba. Bojā gājuši turisti no daudzām pasaules valstīm. Bija jocīgi dzirdēt, ka bumba sprāga tieši tajā krodziņā, kurā pirms pāris dienām ēdām pusdienas. Neticami ceļot un apjēgt, ka esi bijis tikai mirkļa attālumā no traģiskiem, vēsturiskiem notikumiem. Indonēzijas ļaudīm jārēķinās ne tikai ar dabas katastrofām, bet arī ar cilvēku radītiem draudiem. Indonēzija ir lielākā musulmaņu valsts pasaulē, un islāma ekstrēmistu grupējumi ar uzbrukumiem mēģina vajāt drošību valstī. Lielākais teroristu uzbrukums notika 2002. gada oktobrī Bali salā, kur sprādzienos gāja bojā 202 cilvēki. Upuru vidū bija daudz rietumvalstu turistu. 2005. gada oktobrī, kad Bali turisma nozare sāka atgūties no trieciena, notika vēl viens uzbrukums, kas nonāvēja 23 cilvēkus. Indonēzijas varas iestādes vēsta, ka pēdējā laikā drošības spēkiem izdevies gūt panākumus cīņā pret teroristiem. Jahta Milda devās prom uz nākamo pieturvietu. 1167 jūras jūdzes attālo Kokos salu arhipelāgu. Priecājamies par katru zivi, ko noķērām, jo svaiga zivtiņu uz jahtas garos pārgājienos ir augsti vērtējami. Pārbraucienā pāri Indijas okeānam ar pārtiku nodrošināties nebija viegli. Lai gan Indonēzija ir slavena ar savu virtuvi, tomēr vietējos veikalos iegādāties ēdamo ceļam bija grūti. Svaigu gaļu mēs ilgi uzglabāt nevarējām. Pie vainas bija augstā gaisa temperatūra. Žāvējumi šajā reģionā nav pieejami.
atlika tikai konservi. Tieši konservus Ballī vairumtirdzniecības bāzē arī iegādājāmies. No sākuma neievērojām, ka uz konserviem ir uzzīmētas govis un sēnes. Hinduisti, kuriem govs ir diezgan cieņā turams dzīvnieks, mums bija iesmērējuši pārtikas produktu ar sliktu auru. Attaisot konservus, aura pārvērtās riebīgā smakā. Man uzreiz radās teorija, ka govis ir ēduši sēnes, kuras ir indīgas, tad nomirušas un beigās nokļuvušas konservu veidā uz jahtas milda. Joki paliek joki, bet svaiga zivtiņa, kas mums pieķērās, padarīja mūsu ēdienkarti gan baudāmāku, gan arī veselīgāku. Uz mildes kambīze, kā sauc virtuvi uz jahtas, bija uzticēta 2 izciliem kokiem – mūsu operatoram Aivaram un jahtas ārstam Kasparam. Aivars bija iegūs lielu cieņu mūsu vidū ar slaveno mildes saļanku un savu dārzeņu sautējumu, kurā tika ielikts viss, kas tuvākajā laikā varētu sabojāties – lēti, sātīgi un praktiski. Kaspars laika pa laikā mūs lutināja ar plovu, kotletītēm vai kādu citu ēdienu, kur nepieciešams zināma rūpība un māka. Lūk, te viņš veido čeburekus. Recepte tika turēta noslēpumā. Garša bija izcila, bet galvenais – pašu rokām gatavots miltu izstrādājums. Jo ceļojuma laikā tieši rupmaize bija produkts, kas visvairāk mums trūka. Jahtai Milda līdz nākamai pieturvietai Kokos salām bija jānoburā 1167 jūras jūdzes. Pēc īsa mirkļa redzēsiet Kokos salu, apmeklēsim burātāja atpūtas vietu un dosimies uz Seišelu salām. – 1167 jūras jūdžu garo ceļu līdz Kokos salām jahta Milda veica 10 dienās. Pēc labā ceļvēja un skatoties uz burvīgo Kokos salas pludmalu, mēs vārdienās sveicām ekspedīcijas vadītāju Māri. Tas Māri, lai tu neaizmirst. Māja aizbraucot šo to. O, jau, Haidī. Ai, dieviņās. Jā, tie ir labi. No jahtas komandas puses dāvana – Ballī kogriezums, bet Māris mūs pārsteidza ar izciliem cigāriem. Tā nu sākām kūpināt. Sajūtis cigāru dūmu smaku, mūs apmeklēja pirmais viesis – kāds pasaules apceļotājs no Zviedrijas. We went to Travel around the world? yes, What we do? yes, we left Stockholm in June 98. Vīrs pastāstīja, ka ceļo apkārt pasaulē jau 5 gadus un uzskatīja, ka tas ir pārāk īss laiks. Un ko mums teikt par mūsu ceļojumu, plānoto 2 gadu garumā? Tad jau mēs esam pirmā formula. All goes to history. Yes, from Iceland National Good TV. luck for the Latvian people. Send it in television. Yeah, we do. Šāda neoficiālo tikšanos laikā ieguvām visu svarīgāko informāciju par ceļojumu maršrutu un lietām, kurām der pievērst uzmanību. Daudzas lietas oficiālajos ziņavotos atrast ir grūti.
Kokosu salas mūs pārsteidz ar patīkamu sirsnību un vienkāršību. Šajā reģionā mēs beidzot redzējām ideālu dzīves ainu – mazu saliņu ar smilšainu pludmali, kur klāj palmas. Un cilvēki dzīvo harmonijā ar savu ticību un pārliecību. Kokosu Kīlinga salas pieder Austrālijai. Tās atrodas Indijas okeāna vidū, 900 km uz dienvidrietumiem no Ziemassvētku salas, kas ir Kokosu salu tuvākais kaimiņš un aptuveni pusceļā no Austrālijas uz Šrilanku. Lai atšķirtu šīs Kokosu salas no daudzām citām salām citos okeānos, nosaukumā iekavās liek to atklājēja kapteiņa Kīlinga vārdu, bet šīs salas mēdz saukt arī gan par Kokosu salām, gan par Kīlinga salām. Kapteinis Viljams Kīlings bija pirmais eiropietis, kurš 1609. gadā redzējis salas, bet tās bijušas neapdzīvotas līdz pat 19. gadsimtam, kad salas nokļuvušas Klūniju Rosu ģimenes īpašumā. Kokosu Kīlinga salu platība ir 14,2 kvadrātkilometri, un tajās dzīvo 655 iedzīvotāji, kuri runā angļu un malajiešu valodā. 57% salu iedzīvotāji ir musulmaņi, bet 22% kristieši. Salu klimatu tīkamu padara dienvidaustrumu vēji, kas pūš aptuveni 9 mēnešus gadā, kā arī mērens nokrišņu daudzums. Kokosu salās ir divas galvenās sezonas, kas daļēji sakrīt. Vēju sezona no aprīļa maija līdz septembrim oktobrim un bezvēju sezona no marta līdz jūlijam. Vislielākais nokrišņu daudzums salā ir no marta līdz jūlijam, bet lietus parasti šo smilšaino koraļu salu sasniedz tikai vakaros. Gaisa temperatūra ir nemainīga neatkarīgi no sezonas. Dienā tā ir aptuveni +29 grādi, un arī vakaros temperatūra reti ir zemāka par +20 grādiem. Atšķirībā no citām salām, kuras ir turistu brīvdienu pavadīšanas galamērķis, Kokosu salās nav lielu kūrortu iepirkšanās centru, restorānu, dāvanu veikalu vai daudz organizētu aktivitāšu. Turisms salās ir vienkārši, nevis komplicēts, un tas vairo salu skaistumu un unikalitāti. Gan patstāvīgiem iedzīvotājiem, gan apmeklētājiem Kokosu salas ir drošs patvērums. Vietējie sagaida turistus un nekavējoties pieņem tos kā savas sabiedrības daļu. Apbrīnojami, bet arī šajās tālajās nelielajās salās atrodas augi un dzīvnieki. Kad koraļu salas izaug pietiekami lielas, lai saturētu svaigu ūdeni, un to iekšienē atrodas tālāk no salas šaltīm, apstākļi kļūst labdabīgi un tiek ieviestas daudzas augu šķirnes, ko ieveduši ieceļotāji. Augi palīdz stabilizēt un bagātināt augsni ar organisku vielu, kad tie iznīkst. Šādi apstākļi ļauj ieviest vēl papildu augu šķirnes. Kokosu salās ir reģistrēta 61 augu šķirne. Dažu augu šķirnes ir bagātākas Kīlingu ziemeļos nekā Koraļu salu dienvidos, jo šeit tiem ir piemērotāki apstākļi, kā arī pateicoties līdumiem, kas veikti pēdējos 160 gados, lai atbrīvotu vietu kokosriekstu plantācijām. Salās ir vairāk nekā 500 zivju sugu, 100 cieto koraļu, 600 gliemju, 200 vēžveidīgo un gandrīz 100 adataiņu sugu. Salās regulāri var redzēt bruņurupučus, rajas, gliemežus un delfīnus. Lai gan vaļi Kokosu salās nav tipiski, arī tie šeit ir redzēti. Ar prieku atcerējāmies arī Rietumu salas apmeklējumu. Tur atrodas vienīgais reklamētais bārs šajā salu arhipelāgā. Apmeklējuma laikā atklājām, ka austrāliešu valdība par likumību Kokosu salās rūpējās diezgan savdabīgā veidā. Uz musulmaņu apdzīvotās salas alkoholiskos dzērienus netirgo, jo, kā mēs zinām, musulmaņi alkoholu nelieto. Savukārt Rietumu salu apdzīvo turisti un Austrālijas pilsoņi, kuri savu dzīvi bez alus un vīna pat iedomāties nevar. Pie tām šajās salās alkohols tiek tirgots bez nodokļiem.
Nolēmām, ka vienīgo bāru Indijas okeāna vidū vajadzētu apmeklēt. Apmeklējums savukārt bija ļoti apgrūtinošs. Bārs uz salas tiek vērts vaļā 5:00 pēcpusdienā. Tas tāpēc, lai neaizvainotu musulmaņus. Savukārt prāmis, kas savieno abas salas un pārvieto iedzīvotājus, beidz kursēt jau 4:00 pēcpusdienā. Ja vēlies atpūsties klubā, tad nakšņo uz rietumu salas. Tā arī nolēmām darīt, jo ceļvedī bijām lasījuši, ka uz salas var izīrēt istabiņas nakšņošanai. Ar prāmi aizbraucām līdz salai, sagaidījām bāra atvēršanu, lai iebaudītu kādu kausiņu alus. Tā devāmies noskaidrot, vai iespējams noiet istabas. Izrādās, ka vienīgās viesnīcas reģistratūra darbojas tikai līdz 11:00 no rīta. Varējām jau arī pavadīt nakti okeāna krastā, tomēr bāra meitene sazvanīja viesnīcas saimnieci un drīz vien viņa bija klāt. Atvainojusies, ka nevarēs ar mums kopā pasēdēt un iedzert alu, jo mājās gaidot 3 nebarot bērnu, saimniece atstāja atslēgas un lūdza iegriezties no rīta, lai samaksātu rēķinu. Vienkārši un nepiespiest. Turistiem Kokosu salās jābūt piesardzīgiem apģērbā. Jāapģērbjas apdomīgi ar cieņu pret islāma sabiedrību. Dodoties mājā vai mošajā jānovelk kurpes, kā arī ja vien mājas priekšpuses durvis nav plaši atvērtas, labāk ir iet apkārt līdz aizmugurējām durvīm nekā klauvēt mājas priekšpusē. Kokosu malajiešu cilvēki ēd ar labo roku, kā arī izmanto labo roku sniedzot un saņemot, un cienīs, ja viesis darīs to pašu. Jahta Milda devās uz savu nākamo pieturvietu Šeišeļiem. Komandai bija jānoburā 2650 jūras jūdzes. – 1993. gadā Kokosu salu apriņķa padome nolēma izīrēt Ziemeļu Kīlingu salas federācijai, lai tā izveidotu šeit Nacionālo parku. Nomas laiks beidzās 1995. gadā un tika izvirzīti noteikumi, ka salas jāattīsta kā pasaules standarta nacionālais parks. Pulu Kīlinga Nacionālā parka pasludināšana, kas notika 1995. gada decembrī, nodrošina salas unikālās bioloģiskās daudzveidības ilgtermiņa saglabāšanu, kā arī nodrošina tās dabiskās un vēsturiskās īpašības sabiedrības interesēs. Pirmo ieceļotāju grupu uz salu atveda Aleksandrs Hārs. Tie pārsvarā bija malajieši, kā arī neliels skaits ķīniešu, papuasu un indiešu. Tiek uzskatīts, ka starp viņiem bija arī daži afrikāņi. Šodien malajiešu dialekts, kurā runā Kokosu malaju cilvēki, ir vienkārša mutiskā valoda. Nepieciešamības dēļ tai dota mūsdienu interpretācija un tā piemērota vietējo lietošanai. Sabiedrība, kas eksistē šodien, ir bijusi kopā 8 paudzēs, izolēta, ar stingru ticību ģimenei, dziļu pieķeršanos islāmam un savu unikālo versiju vecajai austrumindiešu malajiešu valodai. Šodien Kokosu malajiešu sabiedrības stūrakmens un katra individa dzīves centrs ir islāma reliģija. Tomēr nedaudz ir novirzījušies no islāma mācības un rituāliem. Kokosu malaju kultūrā ir ieviesušies arī angļu, skotu tradīciju elementi. Noteiktiem ēdieniem, dejām un mūzikai ir jūtama rietumu ietekme. Ceļš līdz Seišelu arhipelāgam bija mokošs un grūts. Ilgstošā pārbrauciena laikā baudījām nepārāk stipru vēju un Milda kustējās mokoši lēni. – 3500 jūras jūdžu no Balī līdz Seišeļiem bija visgarākais jūras pārgājiens Mildas ceļojuma vēsturē. Nākamajā sērijā redzēsiet Seišelu salu,
apmeklēsim pludmali, iepazīsimies ar mājas dzīvniekiem bruņurupučiem un dosimies uz Kreolu festivālu.